Re, viss ēters ir te! Šādā veidolā iestāde nedrīkst pastāvēt, jo tā neveic sociālo korekciju, secina eksperti. Uz notiekošo sociālās korekcijas izglītības iestādē naukšā nereaģējusi arī izglītības un zinātnes ministra uz izmeklēšanas laiku atstādinot naukšānu vadītāju. Ministri arī sasaukusi starp institūciju sanāksmi, lai izlēmtu, ko ar naukšāniem iesākt tālāk. Plašāk stāstu kolēģi Zando Zola Balode. Pusauģi naukšēnos nenonāk tāpat vien, bet ar tiesas lēmumu, un vajadzība tieši stingrā vidē turpināt mācības tiek dēvēta par izglītojošu raksturu piespiedu līdzekli. Tomēr pēc vairākām vizītēm Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija secinājusi, ka jauniešu izredzes iegūt speciālistu atbalstu, lai no naukšēniem iznāktu labāki, ir krietni ierobežotas. Ka pie tās kārtības un pie tās sistēmas, kā šobrīd tur notiek, nu, tā, mēs to nevaram saukt par sociālās korekcijas iestādi. Tā kā bērni tur neseņem, diemžēl, to atbalstu, kādu viņiem vajadzētu saņemt. Pārkāpumi naukšēnos konstatēti arī Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas vizītē pirms 2 gadiem un iestādē sagatavota virkne ieteikumu, kas nesot ņemta vērā. Turklāt iepriekš secinātais nesot bijis tik dramatisks kā šobrīd. Ir tā, ka ir ņemti vērā nevis kādu mūsu ieteikumu un ir uzlabojumi, bet tieši pretēji. Reaģējot uz inspekcijas secinājumiem un uzsāktajām 3 administratīvajām lietvedībām, pārbaudas rosinājusi arī izglītības un zinātnes ministre. Līdztekus rīkojumam par iekšējo izmeklēšanu ministra naukšēnu vadītāju uz izmeklēšanas laiku atstādinājusi no pienākumu pildīšanas. Nu, skatīsimies, ko viņi mums tad inkriminēs, un tad, jo šobrīd man nav iespējas neko atbildēt, jo es jau nezinu, kas tad būs tas, ko mums tur inkriminēs. Ja? Kas viņiem būs tas, kas liksies, kas ir nepieņemam, vai ko mēs esam pārkāpuši kādas normatīvas aktas vai kā. Šodien runājot ar kolēģiem, ka patiešām viņi zina, ka tas nu, gan izolators, gan karceris ir, tur gan jāsaka tā, ka arī ministru kabineta noteikumu pieļauj šādu formu un principā pasaka, ka tam ir jābūt. Nu, man liekas, tas ir vispār antihumāni, par ko mēs šobrīd runājam vienlaikus. Jāsaprot, ka tie nav nu, tie bērni, ar ko mēs sastopamies ikdienā. Un, protams, ka tur ir ārkārtīgi sarežģīti un tur ir jābūt speciālai komandai, kas ar viņiem strādā. Pēc iepazīšanās ar inspekcijas atzinumu ministri secina, šāda veida iestādē Latvijā 21. Gadsimtā nav jābūt. Šajā sakarā trešdien sasaukta starpinstitūciju sanāksme kopā ar Tieslietu un Labklājības ministrijām, kā arī ieslodzījumu vietu pārvaldi, lai runātu par naukšēnu tālāko likteni. Zando Zobalodīngus Graudiņš, Latvijas